Dežēlīgi darbojas Žitomiras un Liškas rajonā. No 23. Gaujas policijas bataljona. Darbojas Dnipropetrovskas un Kerčas rajonā. No 25. Ābalas policijas bataljona, Korostiņas un Ogručas rajona. No 28. Ābalas policijas bataljona, Krivai Rogas rajona. Latviešu leģiona vienības, Niema dalība, Ziemes bērvestības operācija 1943. Gadā no 15. Februāra līdz aprīļa mēnesim. Šo operāciju lasās par Ostrējas traģēdiju. Tikai Ostrējas rajona bija stabedzinātas 183 sāģas nešauti un sadedzināti 11383 cilvēki. No tiem 2018 gadi vecumā līdz 12 gadiem. Palaidiet vaļā, tas ir deputāts Somas. Palaidiet vaļā, tas ir okupants nesavāca. Iedzīvotāji. 1. Līdz 2. Februārim latviešu 15. Vafeleses divīzijas karavīri dzīvus sadedzināja 35 polu armijas karagustekņus. Bīķernieku mežā nošauti 46500 cilvēki. Liepājā, Palsos un Cārnikava stācija 10000 cilvēki. Salaspils koncentrācijas nometnē 54000 cilvēki. Rundulas mežā 38000 cilvēki. Kopā Latvijas teritorijā fašisti un vietējie kolaboracionisti iznīcināja 313000 mierīgos iedzīvotājus. Tajā skaitā 39835 bērnus un 330000 padomju karagustekņus. 1943. gadā 18. decembrī za visas sāģas nodedzinātas, mantas izlaupītas, cilvēki aizvesti uz Latviju piespied darbos. Tālāk. Tālāk ārpus koalīcijas ejam, ja koalīcija nenodies. Nē, tas ir mūsu valsts. Nē, mēs esam viņu noņemt. Viņu ar opozīcijas valstiem sadlabās. Jā, tāpat kā iepriekšējā mums. Nu, apgan mūsu piemineku kaut kādi iebraucēji, un manuprāt, tas nav pieņemama ne pie viena apstākļa. Un iekšot ministram būs jādimisionē pirmdien. Jā. Jā. Nē, nu, mēs pieļausim iekšliet ministra demisiju pirmdien. Pieļaut, ka brīvs piemineku apgāna ar šādām dziesmām, tas nav pieļaujami. Šādām tumbām un tādiem skaļruņiem nevajadzēja būt. Jā, bet Rīgas tumba
Nu, Rīgas doma. Rīgas doma mainīsies. Ko jūs gribējāt panākt? Jūs gājāt, jūs mēģinājāt apturēt? Nu, šīs stumbas vienkārši ir jāizvāc neatkarīgi pie, vai kādu statusu ieņem cilvēki. Nav pieļaujams, ka pie Rīgas pieminekļa mūsu lielākā svētuma kaut kas tāds notiek. Krievu marša dziesmas. Pilns ar drošības iestāžu spēkiem, Riešlietu ministrijas spēkiem, un tiek pieļauts, ka pie brīvības pieminekļa svētākajā vietā vienkārši tiek atskaņota padomi, mūzika tiek kaut kāds šāds fars rīkots. Tādā gadījumā tā ir, nu, tā ir valsts iestāžu atbildība, un šo atbildību mēs arī prasīsim. Jūs arī pamatīgi paraustīja un pagrūstīja? Es redzēju, jūs tur grūstīja? Es, protams, iesaistījos diskusijā par šo situāciju, jā. Jūs kaut kur kaut kādas darbības, tik saprot, notiks, jūs vērsīsieties tiesību sargājušās iestādēs? Mēs ļoti nopietni apsvērsim iespēju prasīt Iekšlietu ministrija demisiju par šādu situāciju.